Re, viss ēters ir te! Jaunā Rīgas teātra iestudējums Kordēlijas zeme ir kopīgs radošās komandas režisora Pētera Krilova, aktieru Gunas Zariņas un Matīs Ozola, kā arī režisora asistenta Garda Lapoškas veidots oriģināla darbs. Izrāde ir balstīta mūsdienīgās domās par Viljama Šekspīra lugu Karalis Līrs, kas uzdod būtiskus dzīves jautājumus. Kas notiek cilvēkā, kad tiek izsisti pilnīgi visi pamatiem kājām? Iestudējums Kordēlijas zeme pirmizrādi piedzīvos rīt 15. decembrī jaunajā Rīgas teātrī Mazajā zālē. Stāsta mūsu kolēģi Ilze Strenga. Šekspīrs absolūti barojas no dzīves mīlestības, un ka tur ir, ka tajā ir visa pilnesinība, un viņa ir gan tajā traģiskumā, gan arī tajā patiesībā komiskumā. Un šeit uzjundīja abu māsu jau no bērnu kājas sāsinātā konkurence, bet viņa teica man! Man katrs prieks, pat augstākais ir pretī. Izrāde Kordēlijas zeme jaunajā Rīgas teātrī, iedvesmojoties no Šekspīra lugas Karalis Līrs, mūsdienīgā kontekstā skatītāju iesaista domāt par dzīves būtiskāko jautājumu risināšanu. Kad cilvēkā atraisās brīvais gars, cik tuvu ir prāta un neprāta robežas? Neprāts, jo lugā vienkārši visu laiku kāds ir uz tās robežas, ap to robežu prāts, neprāts, zaudēšana. Vai slēpšanās neprātā, vai izvēlēties būt neprātīgam, jo tur ir drošāk. Tā ir ļoti aktuāla tēma mūsu sabiedrībā līdzīvišķi šobrīd. Aktrise Guna Zariņa, teātra mākslinieckā vadītāja Alvi Hermaņa Rosināta, sāka pētīt Šekspīra Karali Līru. Vecu, prātā sajukušu vīru viņa spēlēt nevēlējās. Un izrādes režisori Pētera Krilo mājās, kopā ar aktieru Matīs Ozolu, viņa sāka veidot etīdes. Un tapa luga par mūsdienu Latvijas Karali Līru, tekstā saglabājot Šekspīra būtiskākās līra epizodes. Viņa veselais saprāts paliek Kordēlijas zemē. Labi, ko jūs tajā Kordēlijas zemē gribat atrast? Mums ir tāds diezgan daudz tiek vārds lietots atteikties. Vai Līrs atteicies, vai Vizma Gūtmane mūsu varoni no kaut kā atteikusies, vai viņi spēja atteikties, vai viņi nespēja, kā tas ir, ka mēs esam šajā civilizācijas posmā piejaucēti tā, ka mēs reāli dzīvi, nu bieži vien nemaz nedzīvojam, mēs dzīvojam kaut kādu ideju dzīvi, kurai veltam visu. Tā reālā dzīve aiziet kaut kur pa kanti, grāvī. Kordēlijas zeme eksistē. Tik Līra jaunākajai meitai Kordēlijai paredzētās zemes konkrētā atrašanās vieta ir jāmeklē. Bet, lai to nokļūtu, zinātniecai jāpārliecina finansētāju eksperts. Neprātīgā ideja arī šodien cilvēks aicina izkāpt no gara sekluma. Neesmu ar mieru investēt no organizācijas naudas, bet no savas naudas, bet kāpēc es esmu ar mieru pats investēt, tas jānāk skatīties. Ir interesanti, jo tu vari iedziļināties visos tēlos daudz vairāk. Tagad kopā par to runājot, sanāk it kā daļai visu piedzīvot. Jā, tā ir tā sapņu un ilga zeme. Nu, tā ir tā zeme, kur tu esi īsts, kur tu esi pa īstam, kur tu esi maksimāli tu. Kas jūsprāt, Linnēta, ir izmisums? Nu, es nezinu, tā ka pēkšņi tev viss sabrūk, bet kaut kā jau tas viss beidzas. Nē, izmisums ir tad, kad tu zini, ka tas nekad neveiksies. Iestudējuma Kordēlijas zem mākslinieca ir Kristīna Abika. Pirmizrāde 15. decembrī. Jaunā Rīgas teātra Mazajā zālē. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.